Dziesmu saiki sasnieguši savu kulmināciju, lielkoncerts un lieluzdedums, taču, diemžēl, ne visiem ir iespēja šos pasākumus vērot klātienē. Viens variants, protams, var skatīties telefona ekrānā. Labāk televizora, lielāks ekrāns. Bet, ja gribas nevis vienkārši vērot mājās televizoru, bet izbaudīt kopā būšanas sajūtu ar citiem, tad iespējams risinājumu piedāvā Rīgas pašvaldība. Par to esam sazinājušies ar Rīgas pilsētas izpildu direktoru padomnieci Eviju Hņeviču. Labrīt! Labrīt! Eva, sakiet lūdzu, nu ko tad Rīgas doma piedāvās, kādas būs kopā būšanas iespējas tiem, kuri nebūs Daugavas stadionā vai nebūs Estrādē? Jā, tātad domājot par svētku pieejamību gan rīdziniekiem, gan īstenībā arī pilsētas viesiem, kuriem nebūs iespēja vērot svētku koncertu klātienē, Rīga šoreiz organizē abu lielo koncertu publisko skatīšanos vairākās apkaimēs. Un tā ir skaitā astoņās apkaimēs un arī dzen doma laukumā. Un vēl papildus no šodienas sāk darboties dziesmu svētku restorāns Esplanādē, kur arī dzen būs iespēja kopā skatīties lielos koncertus. Vai skatīšanās par brīvu? Jā, skatīšanās ir par brīvu, tātad tā ir bezmaksas, nav ierobežojumu skatītāju skaitam, tā ka droši aicinam visus, ņemot vairāk arī mums soli visiem šajā nedēļas nogalē labu laiku, doties ar saviem tuvajiem un saviem draugiem, paņemt varbūt kādu klētiņu, lai ērtāk apsēsties un doties un baudīt brīnišķīgos koncertus. Eva, atceroties pieredzi ar hokeja čempionātu, ka doma laukuma arī bija kopīga skatīšanās, bet tur brīžam rādīja atkārtojums, nevis tiešraidze, tikai pretzvējumi. Šeit varēs redzēt koncertus tiešraidēs. Viennozīmīgi. Un patiesībā doma laukumā tiešraidze jau var skatīties no pašas svētas sākuma. Un varbūt ir sanācis papūt doma laukumā šajā nedēļā bija brīnišķīgs gan pūtē koncerts, kur bija daudz cilvēku baudīja gan tāpat vakar tīrumu. Tā ka nē, doma laukumā arī dzen ir tiešraidze jau no 30. jūnija. Jā, nu pūtē orķestru koncerta izskaņa, tas patiešām bija īsts kino. Jā, tas patiesi, jā, tieši tā. Sakiet, lūdzu, vēl pavisam īsi, kur atrast adresi, kur tad šie ekrāni ir izvietoti un kur doties? Jā, tātad pilsētas centrā ir doma laukuma un arī svētku restorāns Esplanādē. Savukārt apkaimēs ir Strazdamožas parks, Nordeķu parks, Latgales parks, Arkādijas parks, pie kultūras un atpūtas centra Imanta, Pļaunieku zaļajā birzī, tad pie Čiekurkalna biblioteks un arī dzen pie Baltrājas mūzikas un mākslas skolas. Kopā būtu un kopā just. Paldies par sarunu šorīt. Paldies, lai šodien skaisti svētki. Lai skaisti.